Vēl vairākas stundas pēc traģēdijas satiksme uz šosejas Rīga-Ventspils bija ierobežota. Uz ceļa braucamās daļas abi braucamrīki un to atlūzas, gaidot evakuātoru, kas tos aizvedīs. Nelaime notikusi pie slokas pagrieziena netālu no būvniecības nama Kurši. Šajā vietā autokustība ir ļoti intensīva. Sākotnējā informācija liecina, ka motocikla vadītājs ir braucis pa galveno ceļu Ventspils virzienā un ietriecies automašīnā, kura nav devusi viņam ceļu. Motocikla vadītāja dzīvību neizdevās glābt. Avārijā cieta arī viņa vadītā motocikla pasažiera, kā arī vieglās automašīnas vadītājs. Viegla auto vadītājs un motocikla pasažieri nogādāti ārstniecības iestādēs. Sīkāks negadījuma apstākļus skaidros krimināla procesā. Motocikla pasažierei ir smagas traumas, sākotnējā informācija, un attiecīgi vadītājam ir vidējs. Satiksme pilnībā atjaunota tikai vairākas stundas pēc negadījuma. Piebildīšu, ka aizvadītās diennakts laikā Latvijā noticis 131 ceļu satiksmes negadījums. Avārijās cietuši 13 cilvēki. Zandu Zobalo, Divoža Pickas, Latvijas televīzija.